Kāds ir numurs? Mani dienas prākstā, man vajag bunkurs. Daudz baltu dieniņu, laimiņa dori! 19. novembris, tā saka cilvēki, un saka man austiņā šeit, ka Latvijai dzimšanas diena bija vakar. Arī mēs esam savā ziņā šīs, uz tādas notas arī saģērbušies. 18. novembrim par godu šis ir šovs Pacel trubu, otrā epizode otrajai sezonai. Prieks, ka esat pievienojušies. Pirms mēs visam ķeramies klāt, mēs parasti atgādinām, ka ir iespēja nospiest tīkšķi uz augšu, iekomentēt un subscribe-ot kanālu. Tas palīdz mums vienkārši algoritmiem. Mēs esam mazliet satraukušies, tāpēc, ka, nu, leģendārs cilvēks, radio personība. Komats. TV seja. Šovu, raidījumu un pasākumu vadītāja. Jā, vēl. Sieva un māte. Vēl. Manu kāzu vadītāja gaidāmo. Jā. Vēl. Izlasi to. Nu, jā. Atzīsties. Sabiedrības dāma. Vēl. Oi, sabiedrības dāma. Man viņa patīk. Tas bija. Tas jau tas tā. Paliek okay, bet jūs tur aizmirsāt vēl vienu ļoti būtisku sadaļu. Aktrise. Dažās filmās. Jā. Dāmas un kungi ar lieliem skaļiem aplausiem. Tā ir Baiba Sipaniete Gavara. Es šito te melošanu un zvanīšanu esmu jau savā dzīvē izdarījis tik daudz, ka man deviņām dzīvēm pietiek. Tiesībā tad, kad Radio Star FM sāka savu darbību, nu, un rīta programma Zoopastu veselus divus, ja nemaldos gadus, ja nevēl vairāk, katru rītu kādam zvanīja. Un katru rītu tos cilvēkus nesa cauri, un mana karma ir sabojāta. Baibu mēs atstājam. Uz pašām beigām, kas zvanīs. Saldais ēdiens. Tas vēl nav zināms, kā tas ēdiens vispār. Būs salds. Man tikko deja vu bija jau. Es tā kā sajūtu ielīstam kaulos to smagumu. Oi, tā ir kolosāla sajūta. Mēs esam izvēlējušies, jā, tādas. Svētku glāzes. Tas ir ūdens. Jā, bet protams. Ja domāju, cik jocīgi būtu, ka mēs šitā šņabļi vienkārši dzertu. Ķeramies klāt, mainamies vietām. Mainamies. When you're smiling, when you're smiling, when you're smiling, the whole world smiles with you. Keep on smiling. Viens smaids var ceļot tālāk nekā tev šķiet. Kopā mēs varam likt pasmaidīt visai pasaulē. Dalies ar smaidiem kopā ar Leijs. Nu tā, es saku pēc pirmās epizodes, es nezinu, ko no tevis sagaidīt. Sinti, jā. Tev būs jāzvana uz apsardzes firmu, lai noslēgtu līgumu ar viņiem, lai viņi apsargā tavas puķu dobes un krūmus, kad tu neesi mājās. Sveicināti! Vai apsardzes firma? Jā, lūdzu. Jā. Šeit zvanu jums šādā jautājumā ir tāda lieta, ka man vajadzētu apsargāt savu īpašumu, tā teikt, kad es neesmu mājās konkrēti, gribu, lai pie mājas vairāk pieskata dārzu. Manus stādus un manus augus, ko esmu stādījusi. Un... Vai pareizi saprotu, ka jums nekas no apsardzes aparatūras nav uzstādījis? Nē. Es vienkārši skatījos to filmu Aģents 007, un tad es iedomājos par to, ka šitā apsardzes firma varētu būt tieši tas, kas man noderēs, kamēr es projām. Tā ir privāta māja, pareizi saprotu. Jā, privāta māja ir man pie mājas trīs betonijas un floksis. Nu, un tad, es sāku, uz to dārzu man vairāk vajadzētu, kad ir tā novērošana, vai kas ir tas, ko jūs piedāvājat? Nu, tā kā, vai jūs varat, teiksim, attālināt arī pieslēgties, apskatīties? Tā, kad es pati, ir tāda opcija, ka es arī pati varu? Nu, principā, jā. Tad tas vispār būtu ideāli. Jūs tagad esat uz vietas, teiksim. Es pagaidām es esmu uz vietas, vienkārši domāju par to, vai tā apsardze brauc, kamēr es nāsu, ja man dzīvnieku mājās, lai kaut ko dos dzīvnieku kakšos neiecaukt. Pagaidiet nedaudz. Iestādīsiet man gerberes arī. Es atvainojos, tas nebija jums, es atvainojos. Tad darīsim, varbūt tā, es jūsu telefonu var iedot, tad mūsu menedžerim, viņš ir jums sazināties. Tur var arī kaut kādas izmaksas atsūtīt. Vienkārši, tas ir tā arī Baiba Sipnieces Gavaras māja, tāpēc es arī zvanu. Viņai tas ir diezgan svarīgi.
Es sapratu, labi, tad, bet sazinamies mēs, nu, tā kā ar jums pa šo telefonu, ja? Jā, uz šo, un tad sapratīsim, kad sāksiet to tālāko darbību ar to menedžeri, un tad sapratīšu tās izmaksas. Jā, es sapratu, jā, un kā es varu piefiksēt jūsu vārdu? Mans vārds ir Zane, Zanes Krastiņa. Jā, es tad nodošu menedžerim, viņš ar jums sazināsies, jā, un tālāk jau caur viņu visu varēsiet. Jā, gribēju vēl pateikt. Tu esi labākais, lai jums šodien jauka diena, tad es gaidīšu piedāvājumu. Paldies jums, veiksmi. Paldies, jauka diena, visu labu. Kas interesanti, man likās, ka tu kaut kā izies no tās situācijas, varbūt, ka nu kaimiņos tev baibu sipeniec gaver dzīvo. Uzreiz, tā ir viņas māja. man aģenta, Zaris Krasti. Jā, vai ne arī. Goda vārds, es vienmēr, kad dajos nezinu, man šķiet, ir tik daudz cilvēku, kas mani pēc tam ir meklējuši kā Zani. Man tas ir iegājies, ka tā mana otra personība ir Zane. Es nezinu, klasies, kur tas ir normāli, jo mēs esam, kad mēs esam ārzemēs, es un mūsu ģimene, un vai es un vīrs, viņš vienmēr rezervē restorānus vai kaut ko, viņš ir amerikāns Bills, un es esmu viņa krievu sieva. Oh, super! Laura Zelants zvanīs kaut kam, ko tūlīt dos vai apsipnēts gadu. Nu jā, esam mainītās lomās. Viss uztraukums ir atpakaļ, rokas atkal svīst. Galvenais, lai telefons nesvīst. Viņam ir tā, ka viņam padusies svīst. Jā, nu viss. Šīdās nianses man neinteresē. Sintī. Anatomiskās. Nu, tu būsi jaunās telekompānijas Viber Plus aģents. Un tu zvanīsi cilvēkam un mēģinās viņu pierunāt ņemt visu plašo paketi. 1000 kanāli, sports, filmas, pieaugušo filmas arī cer. Ar pats galvenais, kad ir arī jāņem televizors, un ja ņem televizoru, tad un to paketi visu, tad dāvanā ir Huawei telefons. Huawei. Huawei. Jā, lūdzu. Kvalitātes kontrolas nolūkos saruna tiek ierakstīta. Jā, halo, sveiki. Labdien. Šeit jums zvana operators no Viber Plus jaunās telekompānijas. Gribējām parunāt par kādu piedāvājumu, ko iespējams jūs varētu akceptēt. Vai jums būtu mirkli sarunai šobrīd? Tas nebūs ilgi. Nē, šobrīd nav aktuāli. Bet tas ir kaut kāds jaunums. Es gribēju vienkārši izstāstīt par to. Jums nav arī uzreiz jāpiekrīt obligāti. Jūs pēc tam varat atzvanīt. Vienkārši izveidosim savu veidu sinerģiju, tā teikt. Iziesim visam cauri un tad jau varēs atvadīties. Nu, šobrīd tā kā nav tas laiks baigiet. Tur baigi ilgi jāklausās. Nē, nebūs ilgi. Tiešām es jums izstāstīšu vienkārši kaut kādu tādu jauno piedāvājumu. Viber Plus jaunā televīzija nāk iekšā Latvijā. Gribējām jums, precīzāk sakot, piedāvāt tādu lietu, kā pieslēgt šo te visu pakalpojumu, kurā ietilpst televīzija ar 1000 kanāliem, internets, un vēl arī, ja jūs paņemat līdzi televizoru, tad attiecīgi jums vēl papildus nāk kā dāvana klāt no mūsu puses kā vienai no jaunajiem klientiem Huawei telefons. Jā. Tā ir savā ziņā tāda jauna turbulence Latvijā. Mēs ar šo te turbulenci gribam izspiest arī ārā citas kompānijas. Nu jā, nu šobrīd mums nav aktuāli, mēs tikko noslēdzām jaunu līgumu uz 2 gadi. Drīkst te painteresēties, lūdzu, ar ko? Jā, ar tētu paņēmām. Un kāda jums bija ar viņiem komunikācija? Labi, nekādas, nekāda vaina. Pāris dienas, nedēļu atpakaļ, tad varbūt mēs izskatītu šo variantu, jo mēs tā kā no iepriekšējā operatora atteicāmies un paņēmām tetu. Labi, sapratu, bet labi, ļaujiet man varbūt paturpināt mazliet par šo tieši par kanāliem runājot. Tātad 1000 kanāli,
Tur ietilpst viss, sākot gan ar Latvijas kanāliem, beidzot ar kanāliem, kas nāk no valstīm, kuras vēl līdz šim nemaz nav Eiropā rādītas. Tur ir arī sports, protams, viss iekšā. Kaut kādi kanāli, kas ir, nu tā teikt, pieaugušo saturs, jā, ar visādām lietām, kur beigās neviens nemaz neapprecās un tā. Bet vēl ko es papildus varbūt varu jums piedāvāt saistībā. Mēs varētu... Protams, pēc pandēmijas beigām un tā aizsūtīt jums īpaši jūsu ģimenei vakarā sommelier, kurš tātad, viņš attiecīgi ir arī šīs te kompānijas, nu kā IT speciālists, viņš uzliktu visu jums to televīziju un tā tālāk atvest televizoru, viņš pats arī ir vēl papildus profesija, viņam ir sommelier. Tādu vīnu prezentāciju varētu attiecīgi arī sniegt tajā vakarā. Tā būtu tāda maza. Terapija, es pat teiktu tā. Mhm. Nu, nē, mēs tā kā jau parakstījām, mums ir jau līgumiņš, mēs tā kā, nē, ja es lauzīšu līgumiņu, man ir soda sankcijas. Te jūs šobrīd man sakat barista. Jā, tā kā nē, uz divi gadi taču tagad tā kā nē. Nu, labi, es jūs sapratu. Jā, paldies par piedāvājumu. Jā, bet man neko. Sakiet, lūdzu, jā, jūs esat viena no pirmajiem, ko mēs esam sazvanījuši. Arī šobrīd mums ir pirmajiem 100 zvanītājiem kāda tā kā maza dāvana no mūsu puses. Tā ir strelīcija. Gribējām jums varbūt nosūtīt. Sakiet, lūdzu, ir kaut kur iespēja to izdarīt? Uz kurieni varētu? Jā, tā ir Rīga, noteikti varat sūtīt. Adresi? Jā, jā. Jā. 29. Jā. Labi. Pasta indeks LV 1003. Veiksmi darbos un notikumos. Jā, visu labu. Paldies. Visu labu. Paldies. Kādi vārdi? Sommelier, strelīcija. Tu būtu labs aģents, klausies. Tu padomā par profesiju. Par profesiju maiņa. Okay, man bet, šitī pieklājas zvanīt, es ņemtu tādu. Bāds, bet dāma man tikai, es domāju, tas izglāba šo situāciju. Tu zini, jā, es brīnos, jo patiesībā tas telefons bija vīriešu telefons. Ah, ja nopietni? Jā. Sabiedrībā zināms cilvēks vai? Jā, tas ir šoferīts, Dzintars. Super, nu tad atliek pēdējā noslēdzošā daļa, kad jāzvanā baibai. Baiba, vai jūs esat gatavi? Nu. Aiziet. Kopā mēs varam likt pasmaidīt visai pasaulē. Dalies ar smaidiem kopā ar Leijas. Esam atpakaļ pēdējais zvans. Jā. Jāveic būs baibai. Pirms baiba jums būs jāzvana. Es pateikšu vienu mazu papildus tādu niansītu saistībā ar jūsu zvanu. Mēs darīsim tā, ka Sintija ir sagatavojusi tātad savus vārdus, un es varbūt kādā mirklī vēl iespraukšos ar savējo. Es tātad domāju ilgi, ko jums varētu, kam dod zvanīt, jo jums ir tāda balss, nu, kuru atpazīst, es domāju, visi Latvijā. Tātad jūs zvanīsiet un teiksiet, ka es esmu baiba sirdniec kavara. Nē. Jā. Jā. Un visiem ir zināms šovs, kur jūs vada Saimnieks meklē sievu. Un situācija ir šāda, ka jūs esat raidījuma vadītāji un viens vīrietis ir pazudis. Un jums vajag atrast jaunu dalībnieku šovam. Viņš ir ievietojis publiski sevi, ka viņš meklē sievieti. Zin, ko mēs Līnītāji meklēsim, Džekuda, vai? Līnīti ir saimniece, kas meklēs. Vienīgā saimniece, jā. Jā. Līnīti ir kontrīdzienātā. Jā, un viņu var redzēt tikai Go 3. Jā. Tētā, ne? Cik daudz reklāmu šodien? Tēts, Viber, Plus? Un viena nav apmaksāta. Un kuļavai. Viena nav apmaksāta. Sūtiet tas droši. Tas jau nenozīmē, ka mēs neesam gatavi to naudu ņemt. Jā. Labdien. Labdien. Šeit jūs traucēja baiba sipenieca Gavare no TV3. Varbūt, ka jūs esat kādreiz dzirdējis par mani. Jā. Ziniet, es jums zvanu vienu projektu sakarā. Varbūt, ka jūs esat redzējis mūsu to raidījumu Saimnieks meklē sievu. Mums ir tur šogad tāds pielikums Saimniece meklē sievu. Un saimniece ir Linita Mediņa, tā kā country dziedātāja. Varbūt, ka jūs esat viņu dzirdējuši, vai nē, vai redzējuši? Nē, diemžēl, varbūt es neesmu no tās kategorijas, bet nu...
Jā. Nu, lūk, un ir tā, ka Linitai iet tagad pat labam filmēšana pilnā sparā, un viņai bija jau atlasīti 5 puiši, un viens mums ir pazudis. Nu, vairs neceļ telefonu, vai nu viņš ir nobijies no konkurences, vai nu kā, bet mums principā vajadzētu vēl vienu dalībnieku. Un es izlasīju, kuru zemes vārdā, nu, tā kā sludinājumu, ka jūs esat tā kā gatavs attiecībām, tā ir? Jā. Ja būtu ideāli, ja jums vēl būtu vasaras raibumiņš kaut kur uz vaiga, jūs neesat tāds mazlietiņ tāds raksturiņ tādu. Jo mums visi tādi latvieši pelēkie, mums vienu vajadzētu tādu, jā, rudiem matiem un vasaras raibumiem, tad pavisam būtu labi, bet, nu, ja nav, tad nav arī nekāda nelaime. Nē, nebūs. Vasaras raibums, diemžēl, nebūs. Ok, nu cik tad jūs mums esat liels, cik jums tie gadi ir? Man ir 32. 32, pareizi jūs teicāt. Nu jūs tā kā nemulsina tas, ka Linita būs nedaudz vecāka par jums? Nu, it kā jau sakāt, gadiem gadi, jo tas ir tikai cipars. Tā jau arī ir, un tā Linita ir baiga foršā īstenībā, un tā. Mums ir tātad puiši tādi, viens ir maizes cepējs, otrs ir tāds baltrocītis, ka vispār neko nedarīs un bedres neraks un neko viņš tur mājās nepalīdzēs un tā. Bet Linita, redziet, ir saimniecība, viņai vajag tādu vīrieti, kas nu tā kā ir tur zemi uz roku, ir tur, kā saka, katlu apkuras salabo, nu, pat pašai Linitai, es nezinu, vai jūs esat Linitu redzējis, kāda viņa izskatās, viņa ir, nu, wow, viņa tiešām baigi fašāri. Viņai garas kājas un tāda, nu, viss savās vietās ir, un bet rociņas viņai ir maziņas, īsiņas, un viņai vajag vīriešu nu, plecu. Vai jūs esat gatavs tā kā filmēties un varbūt, nu, tā kā iesaistīties šajā projektā? Pagaidiem ir, Gunča, nu, izbeidz vienkārši, pagaidiem, man ir operators viens. Izbeidz vienkārši, Gunča, neiz tās kastas iekšā. Es atvainojos vēl vienreiz. Neiz viņi sārā. Labi. Tātad, nu, jā, pie kā mēs palikām? Mēs palikām pie tā, vai jūs esat gatavs piedalīties, jā? Filmēties, nu, tas būtu pirmo, kaut kas tāds būtu pirmo reizi godīgi sakot. Nē, nu, visi jau ir puiši pirmo reizi. Filmēšanas laukumā, nu, mums jau nemaz nevajag tādus, kas staigā no vienas sētas uz otru sētu, kā lauku treknais biespējams no vienas saimnieks no otras. Mums vajag tādu, kas, nu, tāds, jā, sadūšojies ar jaunām attiecībām, ir gatavs kameras priekšā to darīt un tā. Būtu bišķiet savādi, bet mums varētu mēģināt. Nu, kas var būt labāks par šo, nu, televīzija, smuka, forša, saimniecīte. Un gal beigās, ja jūs tomēr nolemsiet viņu bildināt, tad es pat jums gredzenu iedošu, nu tā kā jums lai nebūtu pašam jāpērk. Oho, tik notien. Nu jā, jūs esat kādu epizodu vispār redzējis no tā, ko saimniece, kad saimniece meklē sievu, no vīru, nevis, kad... Nedzējā kaut ko tādu. Ar ko jūs ar magoni burku redzējāt? Nē, pa televizoru, es zinu, ka, pa televīziju, es zinu, ka ir tāds raidījums, bet es viņu neesmu īsti nekad skatījies, bet, kad maz laika ir, visu laiku ir darbi un... Nu, bet tā, klausieties, jūs esat ielicis sludinājumu, ka jūs gribat, tā kā atrast otro pusīti, nu, un jums ir, nu, tagad jāatrod laiks ir īstenībā. Jums ir jāatrod laiks, jo tāpēc, ka attiecības, nu, protams, ir jākopi un attiecībām vajag laiku, tāpēc, ka neviena sieviete taču nebūs gatava, nu, tā, ka, nu, vīrietis visu laiku atrodās darbā, viņš... vai jūs esat arī Instagram lietotājs vai sociālo tīku lietotājs? Jā? Jā. Nu, redziet, un tur par vīriešu un sieviešu attiecībām ļoti, ļoti profesionāli tāda influenceri ļoļa ir. Viņi par vīriešu un sieviešu attiecībām katru dienu gandrīz kaut kādas padomas dod. Bet tā, jūs esat gatavs, jā, piedalīties šešavā, jā? Tad es saku administratorei, ka lai viņi jūs pēc tam ar jums sazinās un izstāst filmēšanas grafiku, un tad, nu, bet patiesībā nākam nedēļ jums jābūt ir gatavam, ka jums ir jāsāk filmēties, jā? Ok. Es
domāju, es tā kā es no tādas nebaidos, tad varētu jau mirīgi. Es domāju, varbūt šis tas būtu jauns, bet nu, gan jau. Nu labi. Nu tad tiekamies un tad mēs uztaisīsim vienu riktīgu turbulenci, zini, tajā Linitas mājā. Ja? Jā. Tas ir sarunās jau. Ja man tagad būtu mikrofons, es viņu vienkārši šitā te mic drop notiek. Ej, tu nos! Tas sarunās, un šis ir sapriecājies nabudziņš. Jā, varbūt tomēr Linita? Linita varbūt, ja viņa šo skatās, un viņa nav veikusi izvēli. Nu, vien šis vīrietis gatavs noliepājies uz Jelgavu. Nu, es teikšu, tā Linita diezgan tāda prasīga. Nu, šis vīrietis nebaidās darbu. Tas izklausījās ļoti tāds gatavs visam. Jā. Pats, ja mēs viņu savadīsim kopā, tas būs vispār kosmos. Tu mēs kazās viņu strādāsim. Jā, arī. Kā bija atgriezties tajā? Mazliet stresainajā situācijā. Tas īstenībā, tā ir mana ikdiena. Ko jūs iedomājaties, ka es tā nedaru? Nu, kolosāli. Dāmas un kungi, paldies, ka jūs noskatījāties otro epizodi Pacelt trubu. Šis ir Geto TV. Nospiediet īkšīti uz augšu, iekomentējiet, kas jums patika, kas jums nepatika. Tā ir diņģēšana, jo cilvēkiem patiks, viņi tāpat nospied. Jā, arī fakts. Nespiediet, nevajag. Jā, nevajag mums, nespiediet. Nevajag. Jūs nespiedīsiet pareizi. Ierakstiet komentārā iespējams, ko jūs gribētu redzēt nākamajās epizodēs un neaizmirstiet abu. Mans vārds ir Lauris Zalāns, Sintija Leimane un dāmas un kungi, tā bija Baiba Sipunietis Gavare. Aplausi! Tiekamies nākamajās epizodēs. Čau!